Re, viss ēters ir te! Jauni apvāršņi pasaules izpētē. Nākamnedēļ Ziemassvētku vakarā plānots palaist kosmosā Džeimsa Veba teleskopu, kas ļaus ieraudzīt gaismu no visuma senākajām zvaigznēm un pētīt ārpus saules sistēmas esošo planētu atmosfēras. Vienlaikus palaišana būs nerru kutinošs brīdis zinātniekiem, jo jebkura kļūme 10 miljārdus dolāru vērtajam teleskopam var izrādīties liktenīga. Plašāk Mārs Klūga. Džeimsa Veba teleskopa galvenā sastāvdaļas ir 6,5 metru augstais apzeltītais spogulis un tenis korta izmēra saules sargs, kas ļaus spogulim kosmosā saglabāt temperatūru zem mīnus 220 grādiem. Teleskops dos iespēju ieskatīties dziļāk kosmosa dzīlēs, nekā cilvēce spējusi līdz šim. Šis ir jauns laikmets astrofizikā un astronomijā, jo Džeimsa Veba teleskops ļaus ieraudzīt lietas, kuras līdz šim ir bijušas Zemē pilnīgi apslēptas. Un tās lietas ir pirmās zvaigznes, pirmās galaktikas, tas, kā veidojas planētas, un uz tām citām planētām varētu būt dzīvība. Profesors Kašķējevs norāda, visuma pirmsākuma izpēte dos labāku priekšstatu par mūsu pašu galaktikas rašanos, kā arī palīdzēs gūt atbildes uz citiem fiziķu jautājumiem, piemēram, vai visuma sastāvā ir tā sauktā tumšā matērija. Vairāk nekā 13 miljārdus gadu senās zvaigznes un galaktikas ļaus saskatīt tas, ka Džeimsa Veba teleskops uztvers nevis redzamo gaismu, bet gan infrasarkano starojumu. Tas ir tieši tas laiks, kas Džeimsa Veba teleskops varēs ietiekties. Un redzi, ja kāds jautā, kāpēc jāskatās ir siltuma starojums, nevis redzamā gaisma. Tāpēc, tieši tāpēc, ka šī gaisma līdz mums ir nākus ļoti ilgi, un visuma izplešanās dēļ tā ir pārvirzījusies uz šo te siltuma starojumu. Savukārt planētu izpētē jauninājums būs tas, ka teleskops pēc atstarotās gaismas ļaus pētīt atmosfēru ķīmisko sastāvu. Veba teleskopu īpaši padara arī tā iecerētais novietojums. Ja Hubble teleskops riņķo ap Zemi nepilnu 600 km augstumā, Veba teleskops atradīsies 1,5 miljonu km attālumā no Zemes, jeb 4 reizes tālāk nekā Mēnesi un riņķos ap Sauli. Tas arī nozīmē, ka palaišanā jānotiek perfekti, jo pēc tam tikt līdz teleskopam, lai to salabotu, nebūs iespējams. Tāpēc arī tik daudzus gadus un gadu desmitus vajadzēja, lai uzbūvētu šo iekārtu katru soli daudzkārtīgi testējot, kā sistēmas strādā kopā. Un ir vairāki simti soļi, kuriem ir jānostrādā perfekti, un ja kaut vienā no tiem ir kļūme, tad, diemžēl, mums visas šīs iespējas ir slēgtas. Tā kā tas ir tāds reālā laika trilleris visai astrofizikas, astronomijas un vispār zinātnes kopienai. Teleskopa palaišana tikusi vairāk kārt atlikt un kopš sākotnē iecerētā palaišanas datuma apritējuši jau vairāk nekā 3 gadi. Džeimsa Veba teleskops ir kopīgs ASV, Kanādas un Eiropas kosmosa izpētes aģentūra projekts. Māris Klūga, Agars Kuvļevskis, Latvijas televīzija.